Jā, šorīt daudz runājam par to, ka ir ārākārtas laiks, un šī nedēļa ir nevien veicīgākā šajā vasarā, bet arī ies vēsturē ar vairākiem karstuma rekordiem. Jā, taču šādi laikapstākļi prasa arī īpašu piesardzību un atbildību, īpaši, ja vasaru baudāt kopā ar saviem bērniem. Vairāk par drošības pasākumiem Ilzes sagatavotajā sižetā. Karstajā laikā, kāds šonedēļ valdīs Latvijā, visvairāk pārkaršanas riskam ir pakļauti tieši mazi bērni. Par to stāstīs pediatre Dina Krūze. Mēs esam sagaidījuši vasaru un tagad ceram, ka kāda saulīte, kāda dieniņa vairāk arī būs. Bet tas, protams, nes līdzi savu to, ka vasarā tomēr mēs parūpējamies par to, lai izejot pastaigā, tas nest bērnam tikai prieku un nevis bēdas. Tāpēc neaizmirstam, ka vasarā noteikti ir jāvelk bērnam galvassaga. Mēs mediķi neuztraucamies tik daudz par sapūstām ausīm, kā par to, ka saulīte par daudz cepina un bērni ļoti ātri var pārkarst. Un šie sausdūrieni ir ļoti bīstam bērniem. Tikko mēs vairāk gribam pavadīt ilgāku laiku pludmalē vai kādā piknikā pie ezera, kur tiešām ir grūti paslēpties no saulītes ēnā, tad, protams, pretsauļošanās krēmi 30 līdz 50 filtri, tas, kas paredzētu bērniem, arī būtu šobrīd ļoti nepieciešami. Kam noteikti ir jābūt līdzdodoties uz pludmali? Nu, pirmkārt un galvenokārt neaizmirstam, ka ūdens, tīrs ūdentiņš, nevis saldinātas sulas vai tējas būtu tas, kas būtu pirmkārt un galvenokārt vajadzīgs bērniem, nu, un otrs galvas sega, nu, un šie pretsauļošanās krēmi, protams. Cik ilgs laiks būtu optimāls, lai bērns pavadītu saulītē? Visideālākais laiks, tāpat kā jebkuram citam, tad tas ir no 10 līdz 12, un tad no 4 uz pēcpusdienu līdz 6. Ja jūs esat dienas vidū, nu, tad rēķinaties stundu pasot, tas ir ļoti, ļoti daudz un arī jāmeklē rēnu. Kādos gadījumos ir jāsauc medicīniskā palīdzība? Jā, vakarā pārnākot no pludmales bērns ir ļoti miegains, viņam ir slikta duša, ir vemšana, ir temperatūra. Jāsauc pēc mediķa palīdzību. Vai drīkst atstāt bērnu automašīnā? Nu, tas ir tas, ko pilnīgi noteikti un kategoriski sakam, nē, bērnu automašīnas salonā bez uzmanības mēs neatstājam ne uz 3, ne uz 5 minūtēm, ne uz minūti. Tas ir ļoti, ļoti bīstami. Vai atpūšoties pludmalē ievēroja drošības pasākumus? Galvas sega, aizsarkrēms? Jā, noteikti vienmēr. Un ūdens arī ir līdz? Ūdens arī, jā. Ja gadās, ka kāds noklīst, palīdziet arī? Jā, jā, pienākam palīdzam, aizvedam līdz glābšanas stacijai, tā kā, jā. Pie ūdens pieskatam, lai neskrien paši un saulītēs ar krēmu iesmērēties. Kā ir ar ūdens dzeršana? Ūdens ir, jā, padzeramies regulāri. Cik parasti ilgi atpūšaties kopā ar bērnu pludmalē? Nu, dažas stundas, divas, trīs. Ilze Skudra, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.